Rociņu velkat tā kā ūdentiņš, ja puķīte, tad tādā virzienā kā puķītē lapiņas. Jūs to visu zinat, ja? Zinat? Jā. Zinat, nu klausaties. Pasaka ir ļoti gara. Ļoti? Bet skaista. Zils zirgs zirņos. Jā. Zils zirgs zirņos. Vēl vakar es viņu redzēju. Kuram bija zirgs zirņos? Uzzīmēts. Nekam nevajag, jā. Kāpēc viņš ir zils? Kāpēc viņš ir zils? Tā nolēma citi zirgi. Sanāca kopā visas pasaules zirgi. Zirgu pilnsapulcē, gan melnie, gan baltie, gan bērie, gan dūkanie. Un viņi teica, var gadīties, ka mašīnas visu uzvar, un mums būs jāiet bojā. Jau tagad mums tik maz kumeliņa, un vecos zirgus atdod lapsu fermās lapsām. Darīsim tā, lai viens zirgs ir mūžīgs, viņi nolēma. Un nolēma, ka mūžīgais zirgs būs ilgu cerību krāsā, vīzbuļu, hiacintu un neaizmirstuļu zils. Visur tur, kur cilvēks uz pasaules ilgojas, tur viņam jābūt klāt. Tāpēc zilajam zirgam deva zilus spārnus un nosauca to, kā? Par zilo cerību zirgu. Jā. Vēl visu zirgu pilnsapulce nolēma, ka zilajam cerību zirgam ir jābūt vienam, jo visstiprāk ilgojas tas, kas ir viens. Tāpēc nebūs viņam otra zirga, ne drauga, ne draudzenes, un nebūs zilu kumeliņu. Viņš būs pavisam viens, bet mūžīgs. Tad noskuma zilais zirgs, bet zirgi teica, arī skumjas ir zilas. Un skumjas viņa piestāv, un savu lēmumu viņi nemainīja. Tu esi sapņu zirgs, viņam teica, tu vari ēst visu un dzert visu to, ko mēs, bet tikko tu ēdīs tikai to visu, ko ēd visi. Tu zaudēsi savu zilo krāsu un iesi bojā. Tu esi sapņu zirgs. Tev jāēd neaizmirstulītes, un visas zilās puķītes ir tava barība. Kad debesis ir zilas un tīras, ej debesīs izvārties. Kad jūra ir zila, ej jūrā izpeldies. Bet, kad tu gribi dzert, tev jāmeklē zilie cerību avoti. Aiz zilā kalna, zilajā vērī, 3 zili augšņi eglēs aug. Tur ir zils avots. Tur, kur 3 zili mākoņi zilā mucā aizmiguši. Un tur tu jau pats zināsi, kur. Bet, ja nav zilo avotu, tu drīksti dzert tikai no ziliem spaiņiem, zilām ļodiņām, zilām krūzītēm un zilām glāzītēm. Atceries, tu nekad nedrīksti dzīvot tepat. Tev jādzīvo zilos tālumos. Cilvēki, kad ilgojas un cer, viņi skatās uz tālumiem. Tur, kur jūra tāla un zila, tur, kur debesis ir tālas un zilas, tur, kur tāli un zili ir meži. Tur tev ir jādzīvo. Tūmā tu nedrīksti nākt. Tu vari atnākt tuvāk tikai krēslas stundā, zilajā rītā un vakara dūmakā. Tā zirgam tika noteikts, tāpēc tūmā viņu reti, kad kāds redz. Un cilvēki āleši ilgojas pēc tālumiem, bet, kad agros pavasaros atnāks grausti, zem lazdām zied zilās vispulītes, skaties uzmanīgi, vai tur nav zilā zirga pēdas? Reizēm pavasarī dārzā ir noēstas zilās hiacintes. Bet vasarā ejiet klusu pa laukiem, kad liņi zied. Vai rudzu laukā zied rudzu puķes? Zilais zirgs tur ganās. Reiz viņš noēda intiņai zilās puķītes no saules sarga. Viņa pavasarī aizgāja mežmalā un mācījās ģeometriju. Gatavojās eksāmeniem, noliek saules sargu sāņus un tikai mācās teorēmas. Pēc tam ies mājās, skatās. Tās vairs nav.
Tas vairs nav viņa saules seks. Visas zilās puķītes noēstas, palikušas tikai dzeltenās. Un kā viņš tik sīki izlupinājis tādas maziņas starp mazajām. Vienreiz mēs turismu braucienā pusdienojām un paklājām pļaviņā skaistu vaskadrānu, zilām plūmēm izzīmētu. Paēdām, aizgājām peldēties, atnācām atpakaļ. No galda drānas visas zilās plūmes bija noēstas. Atkal tepat kaut kur tūmā bija zilais zirgs. Sevišķi viņam garšo meiteņu zilās matu bantes. Bet baltajā ziemā viņu var redzēt krēslas stundā. Nu tur, kur egles met gāras zilas ēnas. Tur viņš laiza zilās ēnas un izskatās pavisam nosalis. Bet ja jūs gribat viņu redzēt pavisam tuvu, vai varbūt pat nofotografēt, tad nolieciet pagalmā pavakar krēslā katliņu ar meliņu ķīļķēniem. Kas bija ķīļķēni? Klimpas. Melenes viņam ļoti garšo. Tie, kas jāja ar zilo zirgu, tie visu pasauli redz zilu. Esot zili zaķi, zili pupēži un zilas sievas. Tāpēc jau saka, zili brīnumi. Zili zaļi brīnumi. Jā, bet pats zilais zirgs jau ir zils brīnums. Un kas ar viņu jāj, redz zilus brīnumus, parasti gan viņš, laižot sev tūmā un atļaujot ar sevi jāt tikai dzējniekiem. Bet ja jums ir saujiņa zilu auzu, vai jums